Re, viss ēters ir te! Daudzus rīciniekus un arī neskaitāmus nākamvasar gaidāmo dziesmu un deju svētku dalībniekus un apmeklētājus uztrauc, vai brases pārvadu pārbūve notiek atbilstīgi grafikam un tiks pabeigta laikā. Tas tādēļ, ka brases tilts ir svarīga satiksmes artērija nokļūšanai Mežaparka lielajā aizstrādē. Būvdarbus lūkot šodien devās kolēģis Ģirds Zvirbulis. Bez brases pārvada nav 11. Tramvaja uz Mežaparku. Un bez 11. Tramvaja dziesmu svētku norise nākamvasar būtu ļoti sarežģīta. To apzinās arī Rīgas dome un tās saliktie būvnieki, tādēļ pārvada būvdarbi turpinās arī ziemas periodā. Ziema mums ir atnākusi, attiecīgi tas ir radījis zināma veida izaicinājumu. Šobrīd mēs runājam un komunicējam ar būvnieku, mēs neejam tehnoloģiskajā pārtraukumā, bet turpinām darbus, attiecīgi, lai darītu visu, lai vismaz tramvaja kustību uz dziesmu svētkiem nodrošinātu. Darbi notiek vairākās frontēs, vienlaiks notiek gan vecā pārvada demontāža, gan jaunā pārvada balstu būvniecība un jau sākta laiduma veidņu lai drīzumā sāktu arī betonēšanas darbus. Būvnieks skaidro, betonu iespējams kvalitatīvi ieklāt arī ziemā, tikai jāievēro virkne priekšnosacījumu. Protams, tas no vienas puses ir sadardzinājums, arī ir izaicinājums, bet ņemot vērā, ka tādus darbus mums ir pieredze izpildīt arī ziemas apstākļos, piedalījāmies būvniecībā citos lielos objektos, ir pieredze gan veikt sagatavošanas darbus, gan betonēšanas darbos ziemas apstākļos. Galvenais pareizi sakotnēji visu procesu organizēt. Ja pieturēsies šāda veida laikapstākļi, mēs uzspējam. Savukārt, ja būs ļoti lieli mīnus grādi, nu tad kaut kādā brīdī iespējams darbus būs jāaptur uz tehnoloģisko pārtraukumu, un tad izaicinājumi būs krietni vairāk. Tāpat nevar izslēgt, ka būvdarbus aizkavēs kārtējie pārsteigumi. Līdz šim jau tos vairāk kārt nācies apturēt, atrodot te vēsturiskus apbedījumus, te plānos neiekļautus dzelzceļa infrastruktūras kabeļus. Tādēļ Rīgas doma sagatavojas arī plānu B gadījumam, ja pārvadu līdz dziesmu svētkiem pabeigt neizdosies. Šis plāns paredz norīkot papildus 11. T maršruta autobusus, kas kursē 11. Tramvaja vietā, organizēt papildus sabiedrisko transportu pa Viestura prospektu, kā arī norīkot speciālus vilcienu reisus uz dzelzceļa staciju Mangaļi, kas ir tuvākā Mežaparka aizstrādē. Ģirds Zvirbulis, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.